Tagad visu uzņem. Tu. Nu tu uzņem. 27, tas būs tavs skaita pats. Tu uzņem. Tātad sveiki, draugi. Tātad sveiki, draugi. Es atkal noņemju Minecraftā video. Un mēs šodien spēlēsim uz monstriem. Un iesim šahtās. Atkal jau reklāmā! Vai! Pie maniem draugs ciemos atvainojos, ka viņš smīdņās, kā tagad viņš dara. Kā viņš tagad smīdņās visus. Kur tevi šaktas? Jā, viņš prasīja, man šaktas ir. Šitā milzīgi jālā. Kā jā, milzīgi jālā? Kaklīgi. Tad atvainojies, jo man Kārlis, manējais draugs, traucēja. Kāpēc man nav galiņa? Ej, bet paskaties, burju triki visi. Labi, jūs jau to zināt. Tā kā, uzņem 20... Tīti, uzņem 20 minūtes laiku. 15. Ā, tad 15. Jā, es uzņēmu. Es jau sen biju filmējis. Palīgā! Es nevarēšu šodien uz šaktām, atvainojos, bet man tā jādara. Labi, mēs nespēlēsim uz monstriem. Viss, pietiek! Labi, es jums parādīšu, kā pietiek. Viss, pietiek! Labi. Atvainoju, es papildēšos. Bet, jā, es apsolīju jums uz šahtām, tagad jā. Ā, tās ir lidojošos peles trakās. Tātad, ejam iekšā šahnatā un tātad atvainojos, mans draugs atkal mani. Bet šitais video būs drusku mazāks, tāpēc jo man neatļāva tos pārējos ielikt YouTube, kaut ko te es nezinu. Un atvainojos par to. Un mēs tāpēc arī neieliksim tos divus. Bet rītdien es arī ņemšu video un vēl kādas dienas. Varbūt dažas darba dienas arī, ja nebūs ko darīt. Un arī, ja uzliksiet to pirkstu augšā, tad būs jaunā versija. Un tajā versijā mēs... Oi, es tā kā apsolīju uz atu to portālu taisīt, bet... Man izskatījās, kad man nepietiek resursi,
man... Nu, nu, varbūt pietiks, bet kā jūs domājat, uzrakstiet man komentārijos, vai var, vai var ar nu, to te, nu, ar šito te, kirkulu, nu, to te, bedroku, nu, laust. Oi, ne jau kirku, bet pikēksu. Un tāpēc uzrakstiet man to komentārijos un labi? Ai, man jau atkal. Man jau atkal reklāma, atvainojos mūzīts. Tā kā reklāma vispār. Visjārā man tā reklāma. Un arī manam draugam bez jārā tā reklāma. Viņš arī viņam arī smiekli nāk no tās reklāmas. Labi, mēs pajokam. Jo tur dators ir neuzskatījis. Atvainojos! Atvainojos! Atvainojos, maza reklāma, maza... Labi, atvainojos, tā bija pauzīte, tāpēc, jo mans, mans draugs dabūja pa, ar koku pa galvu, tāpēc, jo viņš smieklinās visu laiku. Beidz, atkal dabūsi dziliņu ar koku pa galvu. Labi, atvainojos. Tas video no jauna. Tātad... Šī ir kaut kāda dumjāla. Labi, atvainojos. Tas atkal mans draugs fufeļojās kaut kā. Nav smieklīgi! Viņš jau man besī ārā. Labi, es iet... Un tu tā liksi YouTube? Jā! Oi. Nu, un kas, un... Visi par smiesies. Bet, ziniet, ko? Nu, mēs... Pagaidiet. Jā. Un mēs ar to beigsim, jums liksies, ka tas ir mazs video. Nu, labi. Visiem. Atā! Atā!